Sveiciens visiem tautiešiem. Edgars ir atbraucis uz Iveskilu, Somijas vidus. Mums jau pavasaris šeit putenis, sniegs šodien mīnus 11, vakar mīnus 20. Pūkas noda, bet nevis jolki palki, bet paviljonki. Paviljonki ir paviljoniņš, kur satiekās visi Somijas, ekvaru no viesnīcas Feldman, visi kolēģi grupā. Vienkārši Somiju mēs jau miškavējam, bet pa logu skatījos. Simtiem Somas apbraukšu visi, kas strādā ainu arhitektūrā, dārzkopībā, audzē kokus, bruģē un tā tālāk veido dārzus, sārklāpus pilsētām, privātam sektoram. Mani uzaicināja pastāstīt, kā mēs to darām Latvijā, bet es jums pastāstīšu, kā viņi to dara Somijā. Nosties līdz galam, arī ieplāno kādreiz katru gadu notiek, atbrauc pats uz paviljonki, šeit Somijas vidū, ciemas vidū, nu, mums pavasarī un pastāstīs, kas ir notiek. Parādīsim, pastāstīsim. Kaut kas būs angliski, lektori no Anglijas, Amerikas, kāds arī no Latvijas ir. Bet sīkāk nākamās pusstundas laikā. Te mums ir kompānija Tektār, tad arī Somu kompānija, kas tikai par kokiem pilsētā rūpējās. Ko tik nav sataisīgs ātri mēnešu parādīt. Tad, nu, reizi klasiskie, bet viņiem tāds super smags čuguns tanku lejumais ir kaut kāds rūpnīgs. Un tādi detaļiņi pacelt, ka napi varu vāciņš vien. 2-3 kg ar, tad var braukāt mašīnas pāri, visi viņi lepni par to, bet man vairāk interesē kaut kas tāds kā pie skābeklītes. Tad arī šeit masīvas dzelzes, ups, var attaisīt vaļā tiem, kam ir bijuši tādas klītiņas. Un tur mums ir metru dziļa bedra, tāda 11 cm diametrā un režģis ar caurumiem. Kas ir pa stāstu? Stāsts ir par to, ka kokiem trūkst skābeklis saknēm. Tā var dabaut, ka tā saknes ne tiek augšu dzīvo, bet iet tinās apkārt, nav zīmā. Tad viņi neliek apkārt geotekstilu kaut kādu, bet vēl nekās mūsu nošainajās augstnes vajag, viņi liek vienkārši akmeņus. Nu, Somijam daudz akmeņa, akmeņai ir augstne. Mēs liek daudz apkārt akmeņus, tad augstne netiek iekšā, un ja arī tiek augstne, tad izsūc viņu ārā. Tik pa laikam iztīra šīs te šahtas, skābekļa, šahtas, koku, saknē. Tas ir atkal ūdentiņa no būlijām, kā domāt, bet tas mums redz. Interesanti lieta bija šis, tā var palielināt, ja brēsniem lieliem kokiem arī stabu garums mainās un lentas izmērs mainās. Purvū pilsētas vārdā nosaukts modelis, jo Purvū pilsētā jūras malā visu koku bija slīpi un standarti sādos režģos berzās un rīvējās. Tātad pilsētiņi pie jūras, vecākā pilsēta Helsinkos, Purvū ir dabūjusi savu modeli. Vēl viņa lepšņā tāda čuguna lielie režģi un tā viņa taisa arī betona. Tāds Lego, mūsu betona ražotāji. Es, Edgars Nēlāns, labie koka atvērts vienmēr, esmu sarunai. Ja kāds no jums gribētu kaut ko uzlaicīt speciāli kokiem, man liekas jūsu konkurēt, bruģi visi taisa un vēl kaut ko. Varbūt tās kāds grib pamēnēt uzlaicīt kaut ko oriģinālu, tad rekur arī Lego no betona, muļķīgi būs bruģi vai betona no Somijas. Dabai draudzīgi tas nav, bet viens elements. Tā kā Lego, otrs aiziet tad vienā galā divas tapiņas. Otrā galā viens, neko sajaukt nevar, ar caurumiem un visa slodze tātad no režģa pāriet uz betonu un apakšā, kur ir noblievēts betons, pa vidu varbūt irdena augstne, gan iekšā, gan ārpusē. Protams, tur jāskatās reizes, kad ir komunikācijas, bieži komunikācijas, tad vienā pusē mums parasti ir trotuārs ar vadiem, otrā pusē braukt var caurulēm, slopus arvotās tad ir bez caurumiem, un tur, kur atkal izvēlīt, ar caurumiem. Daudz dažādas interesantas lietas un režģīts. Neko daudz nevajag, šeit viņi tā kā vairāk zālē, tad šeit ir pavisam vienkārši 30 cm kāņas, kuras iespraužu kaut kur parkā, bet arī tad koks aizsargāts var ritenīt pieslēgt, nevar kādu tehniku zāles pļāvējis vai, nu liekas, visi draugi, bet arī trimmerētais un vispār ir tāda skaidra zona, kur ir mulča, zeme, trimmers nebrauc pļāvišiem, nebrauc sliekas dzīvo kurnīts un koku saknes un koku stumbrs. Un kārtīgs tāds plakanzels 10 mm, kas aizsargā koku. Var arī pilsētā izmantot, respektīvi starp bortakmeņiem, bet šis konkrētais modelis ir ar zāli. Salaižam, bet arī tādā parkā aizsargāt. Nu, pie mums kanāla malā vēl bebru sietas apkārtošana un arī pret bebriem aizsargājumu. Kortena metāla koku aizsargs. Tad ir tas soliņš, tad jābūt kaut kam orģinālam, un te orģinālis, kad duglāzija kā koks izmantots, Somijā taisīts, bet duglāzija no slovenības. Bet leņķītī, tā vidū ūdens savākšana notiek vidū, notiek ātri savus galci taisins, bet soliņā notiek lejā. Vēl viens no produktiem, kas man liekas ir nākotnes stāsts, ir no Kanādas atvestais
šķidrums 220 eiro litrā, ja nav lēts, tad tā nevar vienkārši izdzert litru no kādiem metāliem, vēl kaut kas sataisīts, maina polaritāti mālam. Mālam esot negatīvs, lietu ūdenim pozitīvs, un tad pievalkās viens tā kā pie otra, tā kā puišķiem neicinēm notvedāk. Mālam pamaina, un viņš paliek ciets, tā kā betons. Tad iestrādā viņa augšajos 15-20 cm iefrēzē, bet vajag maz gramus uz kvadrātmetru. Beigās jau sanāk 2 eiro uz kvadrātmetru. Jūs savu mālā rudenī pavasarī neizbraucamo ceļu, murgu, var pārēt par tādu cietu betonu dabīgu plūci. Viss dabīgs produkts. Man liekas ļoti interesanti. Somijam tas ir pēdējos 3 gadus, ka viņi testē no Kanādas, bet jau nu, viss kaut kur citur Eiropā arī esot. Nu, ainu arhitekti un pašvaldības vienojas laiks pamēģināt arī kaut ko tādu. There is one thing, ja ir vēl viena lieta, I speak in Latvian, ok? Yeah. So, šie puiši uztaisījuši sāli. Tas ir parasts sāls ar florīdiem iekšā. Nobeidz kokus un vispār jau, un tas ir bez. Friendly for trees, for grass, for all living organisms. Ēšanai nav paredzēts, bet tātad 10 reizes dārgāks. Lielākas tādas granulas. Un iedēju paraugu, es varēšu lidos tā skaidroties, kas pa paciņu man ir līdz. Ar visām pašvaldībām, visiem, kuriem rūp koki, suņi. This is also good for dogs and animals walking in salt. Yeah, if you think about the ice. Well, yeah. Es kamēr puļš domā, es jau varu pateikt. They use a lot of in the horse stables. Okay. Yeah, that's already where we use a lot, for the dust control. So for golf clubs, yeah. Horses, trees, yeah. Grass, flower beds. Tātad tiem, kuriem liekas, ka nav risinājumu, Sobiem ir, viņi te pat viņu taisa, un tonna maksā 800 eiro. Nu, jārēķina, lai žinot kaut ko atrast. One ton is 800 euro, right? Oh, that's rough. Depends how many tons, right? And, yeah. Okay, thank you. See you. Tā kā ir arī sālim alternatīvas. Un arī kādā no Rīgas parkiem, es nezinu, kādā privātā sektorā, kādā muiņšiņā vēl skaisti būtu arī ieraudzīt. Kad ārznieks brauc arī tādi super elektros instrumenti, visu tajā grābeklī, glābs viņu pieliek. 20 km var nodusināt, ar parastā baterija ieliek lielāku četru, un te vēl divus grābējus ieliek iekšā un brauc un strādā. Man liekas, tas ir nākotnes dārznieku auto, auto bez jumta, un dārzniekam, kā zinām, mēs ziemā baigi nav jābraukā. Un kaut kā ir vērts padomāt, vai ieraudzīt nākotni jau šobrīd. Garbons taisa kokogles un Kokoglis ir gan granulās, bet sāksim pēc kārtas. Tātad lielās viņa maļeglis, ne cepeglis, dedzina eglis, un eglis sadedzina 600 grādos, nevis 300 grādos. Un tad ir dažādas frakcijas kokoglis. Ir 2 līdz 10 mm, tur ir vēl lielāks, tie 2 mm. Un stāsti par to, kad kokoglis jauc iekšā augsnē, un tad vēl putekļus sajauc ar vistu mēsliem 70%. Kokogle, 30% vistu mēslis, un tos var arī no augšas barot iekšā. Bet stāsts ir par, ko kokiem vajag. Un kokiem vajag tā kā ir dabā. Un tad zinātnieki 20. Gadsimta atklājums ir atklājums par kokiem vajag tā kā ir dabā. Dabā meži dega un veidojās kokogles. Un tās ir tās, kas veidot ļoti daudz telpu saknēm, kur attīstīties mikroorganismiem, kur dzīvot. Dzīvas augsnes atslēgai, tātad Zviedrijā pat 10% pie koku stādīšanas liek pār kokogli. Lai tās Latvijā ar pašvaldībām, un privātā sektora, arboristē visā pārējā maina artīvi. Baigi padomāt par to iezoju, ne? Tas, ko mēs vadam no Somijas mājās. Somijas Zviedri, malači. Gan jau mēs ar saņems. Te par augsnē mums ir stāsts, ka būs jāizstāj ar tādām smalkām skaidrām. Šobrīd viņi ir 3 reizes dārgāk nekā kūdra. Un, pa substrātiem runājot, gan grants, gan kūtsmēsli, gan arī šeit ir kokoglis iekšā. Un kokoglis šie tad saka, ka viņi grib dažādās frakcijās izmantot. Mazākiem augiem mazāku frakciju un lielākiem augiem lielāku frakciju. Dažādi paņēmieni. Laiks rādīs, kurš labāks. Viena no lietām, kas man noteikti jāizved tautiešiem mājās, ir tas, ko arī mācoties kopā ar igauņu kolēģiem, sapratām, ka igauņi jau sen izmanto. Labajos kokos mēs to Norvēģijā pirms 15 gadiem izmantojām un Latvijā arī izmantojām. Katru gadu vismaz viens objekts, kur mēs ņemam no mēģas sūnas, paklāja visām mētrām, ķērkiem, vaivriņiem un tā tālāk, un vedam uz objektu, ja būs pilsēta, ja būs dārši. Man liekas, nekas skaistāks nevar būt par pašu mežu un dabu. Un tad man ir diskusijas gan ar dabas aizsardzības pārstāvjiem, gan vai tas ir labāk, vai tas ir salīdzināts ar to, kā mēs dedzinām ārā mežus un noplicinām augstu, respektīvi, mežā.
Un Somijam ir diezgan daudz uzņēmumu, kas to dara. Un tas paliek arī populārāks starp ainu artistiem. Tātad, par ko stāsts? Stāsts ir par to, ka pirms koncertu mežu aizbrauc un gan privātā sektorā, gan valsts mežos no 15 līdz 20% zemsardzes noņem no tādā 10 cm biezās lānī. Tur brūklinīts un lācinīts viss, kas tur aug, viss pārceļās uz dārzu. Pirmo gadu jālaista, nav citu variantu, bet pēc tam, ja ievēro tehnoloģiju, smils nabadzīga augs, nekur ir daudz apakšā agresīvi citi augi, tos ar audumiem noslāpē vai no bioloģiski noārdāmiem, kur ir uz kukurūzu cietas vai citiem balstītiem, tur ir dažādas metodas un tehnoloģijas, bet gala rezultātā jums dārzā dabīgs mežs, kurš viņi vismaz tā uzskata, ka pat 100% ieaugās labiem kokiem. Ja mēs ņemam mežā un mums nav varbūt tās tik viegli ņemt, kā viņi tos ruļļos lielos un ar tehniku, mēs tad pārstāju roku darbs, lai būtu cik vien var saudzīgs. Protams, roku darbs ir dārgāks, sarežģītāks un arī ieaugšanās procesa mazāks, jo mums ir mazos gabaliņos. Bet es gribētu atrast dzirdīgas ausis, gan meža īpašnieku vidū, gan nu, tad Rīgas meža, valsts meža un citur, kuriem ir. Un tiešām tehnika ir tiešām visu ārda nost, stādi jaunu mežu. Kā ainu arhitekti un arī domāju, ne tikai privātais sektors, arī publiskais sektors, kas varbūt skaidrslēks pie kaut publiskas ēkas, kaut kas ir dabīgs, bieži mežs un nesečakarētība, dzīva, sulīga zemes ar visām odziņām, augiem, kukaiņiem. Protams, izstādi ir arī iespēja salīdzināt dažādas nozares speciālis, kā piemēram traktortehnikā. Nu, tad holandiešu traktoriņš pret vietējo somu traktoriņu. Ir gatavi pieņemt izaicinājumu, tad cenas uzreiz tur viens otru skatās, noregulējās jaudas, metāls, krāsa, apstrāde. Un, protams, avans ir milzīgi iekarojis tirgu, gan tai Somijā tai vispār nav jautājumu, bet arī citur Eiropā un arī Amerikā. Un Bobkas, tikai dēļ avans, sāk taisīt savu jauno sēriju. Un var atrast plusus, var atrast mīnusus, un speciālistiem tas ir super interesanti. Arī priekš manīm parunāties. Un ne tikai tādā lielā tehnikā, kur varbūt tās tikai lieliem uzņēmumiem tad ir budžeti un interesanti, bet arī mazāka tehnikā, kas ir jau jāvanti vēl pieejasi, bet arī te Milwaukee vai katrs kaut ko ir uztaisījis jaunu un kā jau visās izstādēs grib parādīt. Te arī gan cīveresa lukturīšiem, gan viss pāries, viss uz baterijām, viss sejošs. Un kā laikam ejot mainās industrija, kādreiz Husqvarna visiem asociējās ar motorzaļu. Es atceros, man krustāvam arī zem gultas stāvēja, un tas bija svētākais, kas bija Husqvarnas motorzaļu. Tas bija 91. gads. Ka tagad vairāk tam mēģi strādā Husqvarna. Un paši zinās, cik tur nokritās sagrozījumi, bet visi hārnas arī atņēmuši darbu cilvēkiem un līdz ar to arī zāģiem. Vai arboristi Husqvarnā piedāvā visu arboristiem. Tad sākot no metamās auklas kastes salokāmās, kas salokās sērti, visi arboristi zina, metamā aukla, maisiņš, throwbacks, metamais maisiņš ir Husqvarna. Kas to būtu domājis? Viss priekš arboristiem. Aprīkojums ķiveres jau kādu laiku, bet arī sedli. Pabīdīšu malā. Sedli, viss Husqvarna. Čalis kokā. Tagad ir tas čalis, kurš kādreiz gāza mežu Madonā. Un nevairāk, ne mazāk mainās arī robotu pasaulē. Ja mēs jau tādus bieži redzam, tādus redzam arī šitos paškāpējus, kas kāp kalniņā, bet pasiedzies uz šito čali. Jau divus gadus tirgu ir čalis, kurš nopļauj tikai pat daudz cik kārtīgs traktors. 7,5 hektāri. Tātad golfa kluba īpašnieki Latvijā, ja tev ir varianti. Atlaist Andreju un paņem arī šo darbā. Vai arī Andrejs dara kaut ko liederīgāk, kamēr šis čalis pļauj. Satelīts viņu regulē, var uzlikt arī citas taisa pļaušana, bet birsti nākotnē uzlikt. Tādā tehnoloģija mainās. Man liekas iespaidīgs robotiņš, nu, ja tā paskatās, cena arī 35 tūkstoši. Un lai tā izrēķināt pirms Andreja atlaiš, ja papriekš vai pareķināt. Andrejs tur var 3 gadus, 5 gadus, 6 gadus pļaut. To nav, bet ir varianti. Tā vadās, Andreja dzīvība arī paliek svarīgāka par laiku. Mēs esam Eiropas saimē visi arī parastam benzīnu pļāvējiem traktoriem. Par pulti, ja ir plāns ledus jāpārbrauc pāri, vairāk viņi saka, ja nogāzi liela. Paņem viskā pārā ar pulti, bet nu var arī uz balkona sēdēt un jauļi tev traktoriņš pļāviņš uzēd.
uz balkonu. Bet ir tāds detaļas, ka vienkārši akumulātori tik daudz vajag sliedīt. Un tad ir 120 eiro. 119 eiro. Jā, Husqvarnas dīle ir Latvijā. Es iešu jums prasījuši 119 eiro. Alumīnas lieta 10 baterijām pie sienas izvēt. Pa 300 ar visiem statīviņiem, kur akumulātors lādīs. Tas super. Nu tāds daudzveidzīgas lietas. Kā reiz var uzzināt visu. Koferīši, daudz baterijām, maz baterijām. Un visu var tādās izstādēs apzīties, pamēģināt. Un tad jau meklēt dīlerīti tuvāko savai mājai un pirkt nost. Un kas arī mani interesē, un arboristus ir arī šis pacēlājs piekabītē uz kāpuķēdiem lielajām, kurš kādreiz varēja 19 metrus pacelt, tagad jau 25 metrus pacelt var cilvēku. Akmeņi ieķerās, viss redzams izbirst ārā. Vai zemi vai dubļi, visur aizsargi, lampiņām aizsargi, vispārējais, tātad piekabīti, no kuras pat neizbraucot ārā, var veikt darbu, aizsniegt diezgan tālu. Tagad ar jaunajiem mobīliem maziem pacēlējiem, te arī var displejā redzēt, tagad kādas problēmas ir. Nu, uzlabo arvien vairāk, un tādas ir kā mazas svarīgas lietiņas, bet padara nozares cilvēkiem dzīvi vieglāku. Ja mēs runājam par nezaļu apkarošanu, tad nu, herbicīti ir aizliegt, tad ko darīt? Un, te arī ir elektris ar vāros ūdeni, lielāks, mazākai saimniecībai, mehāniski instrumenti, ar kuriem var gan kā ar drāšu birstīm nezāles no vai visu netīrumus ņemt no ceļiem. Dažādi mulčātāji, kas samaļu instrumenti, daudz un dažādi, bet viens nomatājs tādiem, vismaz man jātie instrumenti, tās dīzeļu motors, kurš dedzina. Karsē ūdeni, un ar ūdeni jūs augstspiedienā varat nobeigt visu nezāles. Un tātad gan zemenes audzējot, gan kokaudzētavām, gan, protams, visiem parkiem, komunāliem dienestiem. Jautājums, ko darīt ar nezālēm, puķlobēs, rožlobēs un visur citur, ir izvārīt viņus ar visām saknēm. Tātad vajag ne tikai virszemes daļu nobeigt, bet arī lai saknes nobeidzās, un tad tos 100 grāzos vārošu ūdeni. Tecina virsū saknēm, iesūcās nežēlīgi, bet ātri un dabai draudzīgi var tikt ar nezālēm galā. Somu ražota kompānija jārēķinās gan diezgan tādas jaunas mašīnas cenā par 25 tūkstoši, un jūs nezāles dabūs pamatīgi nizā. Vakars klāt, visi pamet paviljonkus, dodās mājās. Ceru, ka arī jums ir pāris idejas, kā dzīvot labāk, ko var iemācīties no ziemeļos dzīvošiem cilvēkiem. Kaut vai tāda lieta, kā sagāt pa baltu sniegu ziemā. Un, nu jā, man liekas, tas kaimiņi un citas valsts priekš tam, lai mēs arī kaut ko iemācītos no viņiem. Protams, mācam arī viņiem to, ko esam sapratuši, kas strādā. Bet nu skaisti ziemā, ka viss ir balts, nevis sāli un dubļos. Akmentiņus var savākt, izmantot akal. Var nezālēm cīnīties skaisti, var robots izmantot daudz, labas atziņas ir arī man. Patiešām pāris bija pārsteidzošas. Vēl jau rītdien visu dienu es te dzīvošos un pats arī runāšos. Gan jau sīkāk varēsim satikties un ar, ja kaut kas nav skaidrs, vai tā, ko es safilmēju, izstāstīšu papildus. Bet nu, iešu iekšā, lai nenosaustu.